Иди так вот. Дед Мороз? Морозский дед. Ну, ко ман, милые драудзиņi? Pienāca tas beidzotas brīdis, un neko mēs saucam par vecgada vakaru. Vēl gluži nav vakars, bet var nosaukt arī pa vakaru. Tāpēc, ka pēdējā diena gadā pienāca praktiski 2021. Gads. Liela cerība, ka šis gads būs mazliet labāks nekā 2020. Gads. Kaut gan tik sūdīgs, viņš nemaz nebija, to mēs visi labi zinām. Un jā, tic vai nē, tas moments pienācis un gribētos šajā skaistajā brīdī teikt kaut kādu runu. Bet par cik liels runātājs neesmu, liela runa nebūs. Vienkārši gribētu pateikties visiem, kas ir bijuši mums, kas skatījušies mūsu kino, kas uzrakstījuši pa kādai skaistai rindai. Super! Nu jau esam diezgan kuplā pulkā, beidzot ir man savi foršie skatītāji, par kuriem vienmēr ir prieks. Un jūs klātbūtni tajos video vienmēr man liek strādāt vēl trakāk. Nu? Liek strādāt vēl vairāk, bet man nepatīk to darīt. Tā kā tas viss ir priekš jums. Lūk tā, vajadzētu īstenībā, lai tā mēlī traisās, iedzert vienu glāzīti šampi, tāpēc, ka kaut kur uz šīs zemeslodes jau ir pienācis jaunais gads. Par to noteikti vajadzētu pacelt, un īstenībā normāls cilvēks būtu pacels par visām valstīm pasaulē, vai ne par katru, cik viņas tur ir. Par katru valstu pasaulē pacelt glāzīti, vai nu vismaz par katru meridiānu. Varētu stāstīt tagad daudz un dikti, bet vēl ir dažas lietas, kas mums ir jāizdara kopā, un to mēs tagad arī varam izdarīt. Nu ko, mīļie draugi? Praktiski sācies ir jaunais 2021. Gads, bet mums vēl ir nepieciešamība uzkāpt vienā palielā kalnā. Jā. Lokālajā kalnā, protams, jo nevar jau braukt uz citām vietām nekādām. Kāds tas mums ir, tas kalns tās mums ir? Es uzskatu, ka tas ir pietiekoši liels. Ļoti liels kalns, ļoti liels kalns, jā. Vēl no šī gada paskatīsimies, kādi skati ir no lielā kalna mūsu rēnā. Es domāju, ko skatīties šajā telefonā. Šausmas. Paskatīsimies, vai kalnā augšā ir sniegs sasniegts, jo īstenībā visur apkārt, un pagarām tieši šeit, kur mēs esam, nav. Nav. Bet ziņā stāsta, ka visur apkārt esot. Varbūt kalnā ir? Jā, ir lūkoties. Nu, tur ir tā lieta. Bet mēs jau redzam kalnu no šejienes un izskatās, ka tur nav. Bet neko jau nevar zināt, kas notiek kalnu otrā pusē, pareizi. Mēs dosimies šajos te kalnos. Augstākais punkts iespējams ir tajā turnī. Ļaujens pat nevar trāpīt ap pirkstēs. Nē, tik augsts mēs nekā. Deku, pirmais pierādījums, mīļie draugi, ka ir ziema. Ļaujens aizdus jau. Riktīgi paslidot te nevar, bet ja tu esi tāda viegla pīle, varbūt, tad var. Šitas ir domāts dzīvniekiem, ja? Pareizi, barība. Jā. Bet barības tur nav. Paskatīsimies, kas otrajā silē. Reku, lielie akmeņi. Te ir milžiem šitas, domāts, ko milžēdiens. Liela akmeņas būtu. Teku, gads tieši šitās te gribēja uz jauno gadu, lai viņam nu negluži uzdāvina, bet... Kalnā tiešām izrādījās diezgan viegls un vienkārši. Ir bijuši daudz grūtāk uzkāpieni, zinām iemeslu dēļ. Jā, mēs esam praktiski pašā kalna augšā jau. Pašam neticot. Lielam neesam jau ar jums arī tikušies labu laiku, acu uz acu. Neesam nekur, jā, nekur neesmu neko filmējis, tikai jā, vienīgi šajā vietā. Мне нравится деревенские утро и тебе петушки поют. Дорогой почтальон. Братан, ты живчик? Пришел в один очень-очень дорогой магазин, и мне такое ощущение, что меня хотят побрить. Получился один пассаж. Этот крисмасный ощущение мы не можем поймать никак. Только один косак, потому что суп этот есть очень жирный. Жирный, и суп как поезд пассажирный. Падла.
Ja jūs gadījumu pēc neesat šo kanālu paskatījušies vai abunējuši, es jūs nenosodu, bet jūs noteikti to varat izdarīt, jo tas ir pozitīvākais kontents šobrīd krieviski runājušam skatītājiem. Tas ir mans otrs kanāls. Nu un par cik mēs esam praktiski augstākajā vietā šeit apkārtnē, tad mēs paņemsim manu labo, veco labo līmeņa rādi altimetru un paskatīsimies, cik ir augsts. Man liekas, ka šeit ir 300 metri, varbūt 292. Kurš laikam piemirs, kā darbojas šis brīnums, bet viņš rāda, pēc satelīta mēs esam 264, mēs neesam pašā augšā vēl. Un 248 viņš rāda, es nezinu, kas tas ir, un 254, tā kā viņš, es nezinu, kā viņš aprēķina, ja godīgi tagad, jāsaka, re, dažādi augstam, 264, 25, 248, satelīts, nu, tiešām nevarēšu izcāstīt, pēc kā viņš rēķina, bet mēs iesim pašā kalna galā, tūlītās, kur tas augstākais punkts, un paskatīsimies, cik tur ir, šeit rāda vidē 250. Tas ir augstākais punkts. Ar prieku var paziņot, ka altimetrs, kuru, laikam, ir pienācis brīdi dzēst ārā no telefona, rāda 269 metri pēc satelīta, 450 metri pēc barometra. Dīvainā kārtā pašā augšā šeit kalnā vējuši praktiski nav. Jā. Spīd saulīti un apkārt vēl liela mākoņa. Izskatās, ka varētu būt sniegs. Kaut ko viņš ir tūmā ir. Būtu ir labi viņš uzsniegt, bet nu... Sorry, pagaidām nav. Mēs tūmāmies vietai, kas ir oficiāli atzīta par augstāko punktu. Jauku ekspedīciju tad mēs varam, nezinu, tā kā pavērst uz otru pusi un kāpt pamazām lejā. Jā. Tieši tā. Jo vēl daudz, daudz darba priekšā šogad. Ir. Ir! Ir! Es taču saku, ka ir. Ir visādi! Un cerēt vēl ir. Nu ko, viss vecās šmucas jāvāca no krātnes laukā. Dienu vecās, gadu vecās. Šmuci ir šmuci, vai ne? Ar šmuci jātiek galā ir. Un jaunā gadā jāiet ir ar tīru prātu, ar tīru sirdi un ar tīru krāsni. Jūs prasīsiet, kur tad ir āja. Āja staisa šmorē pēcgada vakariņas. Un es pa to laiku centīšos uzkurināt krāsni, samontēt šo nelielo filmu. Filmu samontēt. Sagrābjotās pagalas, tā kā man būtu pilsēs centrāla apkurs šeit. Milzīgās domnas krāsnes. Laukā pašlaik ir īstenībā diezgan vēss. Jau kuro dienu ir nulle. Ilgaidīto sniegu mēs vēl neesam dabūjuši. Tik ļoti gribējās, bet, nu, ja kādam ir liekas sniegs, gādājiet uz šeieni. Tik tiešām, kā jau tikai mūsu ceļojumā minēju, mēs baigi sen neesam neko uzfilmējuši. Ja nu vienīgi, kā jūs redzējāt manā otrā kanālā, tur gan notiekās visādas aktivitātes, visādas brīnumi. Two Lovely People projekā projekts aug. Un video būs, un vēl ir daudz nesamontētu video, kas ir vienmēr bijusi mana problēma. Nekad neesmu sataisījis video laicīgi, bet vienmēr esmu gribējis viņus kaut kā pasniegt labāk vai savādāk. Bet nu kā ir, tā ir. Kopumā gads ir ļoti, ļoti interesants, un visā visumā tik ļoti gribētos nokļūt atpakaļ tur, kur nebija šādi ierobežojumi, kad viss bija tik vienkārši, un tagad tu apzinies to, cik īstenībā tas bija viss vienkārši, un ka tu to neizmantoji, tā kā nerespektēji to lietu. Liekas, ka nu, come on, man, vai ne? Mums ir vēl viena lieta, kas nav izdarīta. Viņa gan ir izdarīta, bet mēs to neesam izdarījuši ar jums kopā. Mēs dodamies vēl vienā ceļojumā. Vecgada ceļojumā. Nekur tālu, bet bija labi. Pasaucās tas purvs. Kāds purvs? Dāmas un smalkundziņi, mēs šodien dodamies uz purvu. Purvs gan īstenībā bēdīgi nodedzis ir vasarā. Un mēs esam bijuši uz purvu
pirms viņš bija nodeicis pavasarī. Nu, lūk, mēs atnācām pie, vēl ne pie purva, bet pie ezera gan. Ļoti skaisti šī vieta. Šī vieta, kura cieta ugunsgrēkā vasarā. Visi, diemžēl, pamatīgi cietis. Ja šī vieta izskatās smuki. Ezers savā vietā ir foršs laiks atkal šodien, bez vēža, priedīts. Gan arī tā, kā mums patīk. Varbūt nopratāt, šodien jūs uzmanībai, šajā brīdī jūs uzmanībai ziemīgi, nu, Lielbritānijā ziemīgi dabas skati. Šās te tas purvs. Gribētos paiet tur, kur pie horizonta redz, bišķiņ uz augšu tās kalniņš ir. Ja kāds man prasīs, ko es darīju savās ziemas brīvdienās, tad es teikšu... Tikko mēs bijām nonākuši tāda forša ceļa, kur nav dubļu un viskaut kas, tad izdomājam un secinājam pēc kartes, ka mums īstenībā jāiet ir kaut kā tādā virzienā pāri laukam. Un šeit ir vienīga alternatīva šāda ceļiņa. Mums jātiek ir kaut kur tur, tajā kalnā. Mēs tādā kā nelielā strupceļā esam nonākuši. Pilns ir ar putnu. Putnu mīļiem aizmugurē. Mēs viņam netiekam garām īsti un tur ir ūdens ļoti daudz. Mums nav gumīnieki. Mums jādama alternatīvas. Ornitologi mūs teica, lai mēs nemaisamies viņam pa kājām. Un... Ornitologi, sorry, ķīķerētāji. Es nezinu, kaut kā ķīķerētāji, riktī virinātāji. Jā. Dīvaini cilvēki. Vajag vēl iet. Viss tur klusiņām, klusiņām, kas tur nevien putnu, bet visi mēs sen nodedz sevi. Ķīķerē kaut ko. Nāk vēl reku. Jauni šķiet. Lūk, un šo ornitologu virinātāju dēļ mums tagad ir jāiet milzīgi līkuma apkārt. Bet varbūt visā tajā nesmukumā ir savs labums arī, tad mums nevajadzētu iet par to visu ūdeni. Mēs iesim apkārt pa mežu. Ar lielu līkumu. Padzersim kafiju. Iesim pa ceļu, dzersim kafiju un svilposim. Jā. Neķītras dziesmas. Tā. Neko viņi tur stāv. Tādu vispār. Viss stāv kājas platumā. Dunduki. Prika. Mēs tā gudri gājām. Un secinājām, ka mēs atkal nekur tālāk netiksim. Vismaz sausam kājam toči, ne? Rekam paskatīties, kas tur būtu. Purvs, uz ceļa purvs, visur purvs. Iesim atpakaļ. Te ir dziļš, brāmēs, tās pēļas ir reāli pus metru. Kā tev tur? Te arī? Tas ūdens riktīgi dzirš ir. Viņš tiešām ir, nu, normāli. Tev ir līdz kaklam viņš točina.
Vai ne? Man arī. Kāds tev plāns ir? Lecam tur un tur. Tieši tā. A kā tālāk? A kalna vispār uz to pusi ir. Jā, es esmu kāpēc nespēju. Bet tur redzi, tur ir... Nu, tur ir sausāks, kaut kāds norādes tālāk parādās. Kaut. Nu, devai, mēģinam. Tur baigi mīksts. Mīksts? Nu, tur jā. Bet tu jau nezini, kāds tur ir, varbūt tur arī tāds pats ir. Mēs, ka žausies. Crazy. Bet riktīgi labi, nu, paskatieties, cik forši. Mešs un purvs un viss, ko vajag, ne? Viss, ko vajag 30 tajos datumos. Ak, Dievs, drīz jaunais gads. Un mēs vēl esam purvā. Kaut kādā sausā vietā. Man cerēs liekas, ka šī tas skats pavisam neizskatās pēc Lielbritānijas. Tās neapdzīvots un... Jā, un mēs vēl neesam brokastu paēduši. Nē, pulkstens jau viens. Tur ir tā lieta. Mums kaut kur jāsēžās nost. Tur nāk jau sniega mākoņa, mīļie draugi. Nopietni. Nopietni sniega mākoņa. Un mēs joprojām esam tundrā. Mums, ja godīgi, ir jātiek ir pāri atpakaļ šim purvam. Tur ir visur ūdens, tur nevar tikt tā cauri. Mums būs jāiet kaut kur apkārt, kur mēs tur atnācām no tās puses. Un jā, mums jātiek ir tur otrā pusē. Tieši tā. Un mēs tikai brokastis vēl ēdam. Tieši tā. Iedomājies. Un kas brokastīs mums ir? Ot, kas mums ir brokastīs. Mums tas maizes nebija kaut kam jau. Oj, cik labi tomēr ir. Burvīgi. Ārā ir augsts, tieši tāds laiks, kā vajag, lai sagaidītu jauno gadu. Tieši tā. Un aizlaistu projām veco gadu, kas varbūt citiem bija. Kāds viņš bija, ja gudīgi? Kāds viņš bija, ko tur daudz par viņu pareizi iespringi? Pareizi, tieši tā. Jā, es ar to domāju. Nevajag neko iespringi. Tieši tā. Nu, lūk. Mēs gribam novēlēt saviem mūsu mīļajiem, draugiem, radījiem, mūsu skatītājiem. It īpaši tiem cilvēkiem, kuri būs noskatījušies, nezinu kādā veidā, bet būs tikuši līdz šitam brīdim tagad, jo tomēr video tomēr prasa savu laiku, ne? Un to video ir garš. Un ja tu esi noskatījies līdz šeienai, tas nozīmē, ka tu esi mūsu īstais fanāts. Vai ne? Fans? Vai kāds tas īstais vārsts tur ir? Pelns prāvs. Tik forši laiks šodien ir. Un gads iet prom. Man liekas, man nemaz negribas, lai viņš iet prom. Izrādās, ka bija labs gads. Paskatiet, cik viņš bija smuks. Ļoti skaits. Es gribu novēlēt, lai nākošais gads jums un nākošā gadā arī piepildās visas jūsu vēlēšanās. Un tās ir tik dzirkstošas, kā šī brīnumsvecīte. Tieši tā. Tas jau vairāk izklausās pēc mūsu kanāla. Arī tik dzirkstošas, vai ne? Tā dzirkstīja un... Tāpēc mēs pacelsim šīs glāzes. Par jums, mīļie draugi, mīļie radi, mīļie skatītāji. Pacelsim glāzi arī par mums abiem. Nu, kāpēc gan ne? Kāpēc gan neatcerēties ja tādi iespēja paši ir, ne? Sevi arī? Tieši tā, atcerēsimies arī paši sevi. Un jūs tajā pašā laikā varēsiet atcerēties pats sevi. Nu, tā kā, nu, tas tā kā... Tas tā kā dods devējiem atvadās. Un tā kā cimts ar cimdu? Jā.
Nu, tā kā krūze ar rosiņu. Mans vīrs vienmēr tā dara. Pats iedzeru un tikai pēc tam saskandi. Super, ne, ir superīgi. Mani kamera ļoti smaga, man roka nogurusi. Tā kā nākamajā gadā, ko es varu sev novēlēt, es nezinu, uzkačāt roku, lai es varu turēt normāli. Es tikai novēlu mums, varbūt arī pārējiem noteikti, vairāk ceļojums, jo mums šogad tie neizdevās. Mums bija diezgan daudz saplānots un padomā. Tieši tā, padomā pats. Bet tā Covida mums nācās visu izsvītrot no mūsu saraksta. Bet es novēlu jums tiešām vairāk ceļojums, mīlestības. Un tad jau vispārējais būs laimīgi jauno gadu. Un mūsdienās, zin kā, visiem patīkās viss īs un konkrēti. Un es varu konkrēti visiem pateikt. Spied like, spied subscribe, abonē abus manus kanālus. Un... Un Andžiņš tad pēc centēju metodēm šito te raus līdz dibenam. Un īpaši paldies maniem VIP skatītājiem. Very special, super atbalsts, respekts Uva Žuka, viss vienā komplektā. Super, paldies.